Laipni lūdzam tev pie mums radio studijā pirmo reizi šeit. Varam ar nokavēšanos arī pateikt laipni lūdzam Liepājā. Pastāstad, no kurienes tu pats esi un no kurienes tu pārcēlies uz Liepājas klubu? Tā principā esmu audzis gan kā cilvēks, gan kā florbolists Lielvārdē. Līdz vidusskolas noslēgšanai tur arī dzīvoju un spēlēju un man dzīve bija veidojusies tur. Un pēc tam pieņēmu mazliet arī izaicinājumu priekš sevis un pārcēlos studijās uz Valmieru. Un paralēli tam saņēmu uzaicinājumu no CSI, no komandas Lekrings un pievienojos viņiem un faktiski 7 pēdējos gadus pirms pārcelšanās Liepāju pavadīju CSI un principā Vidzemes vidienē, tā varētu teikt. Nu, tas iespējas, no mēs pirms raidījumiem maz, ka izrunājām tik daudz, ka tur jau pusraidījumam pietik materiāli. Principā runājām par to, ka Liepāja ir tāds drusku nostats anklāvs no visas tās florbola galvenās virtuves vai katle, kas ir Rīga, pierīga Vidzeme, vai ne? Salīdzinoši, protams, jā, Vidzeme ir krietni tukšāka, bet es domāju, ka ir, protams, savi izaicinājumi saistībā ar to, ka ļoti daudz jauniešu pēc vidusskolas izvēlās doties darba gaitās uz Rīgu vai studiju gaitās un ir problemātiski viņus noturēt Liepājai, bet tajā pašā laikā es domāju, ka Liepāja pat par sevi ir gana liela, gana spēcīga pilsēta un ar to viens spēj noturēt, es domāju, arī labus florbolistus un, kā redzam, arī pēdējo gadu laikā ir trīs lielvārdieši nonākuši līdz Liepājas apvāršņiem. Jā, nu, fonētis drusku skan līdzīgi Liepāja, lielvārdi, kaut ko var saklausīt. Kāpēc tu nokļuvu Liepājā? Nu, skaidrs, Liepājā nav nekas ārkārtējs, ka spēlētāji no citām Latvijas pilsētām pārceļas vai no ārzemēm. Mums ir basketbols, hokejs, futbols, tas viss ir skaidrs. Florbolā tā aina ir drusku citādāk tomēr, vai ne? Nu, principā florbols ir amatēra sporta veids ar profesionālām tieksmēm, es to tā varbūt norakstošu. Tā laikam to visi raksturo. Jā, jo skaidrs, ka tas nav darbs, ko mēs, tas nav mūsu pamatdarbs, mēs neejam uz floorball kā uz darbu, tas ir mūsu hobijs, tas ir tā ir mūsu sirdslieta, tas ir tas, kam mēs esam gatavi veltīt darbdienu vakarus, sestdienas, svētdienas un tā, bet vēlreiz nofokusēt jautājumu sākumu. Jā, tas jautājums, cik vispārībā, nu, kas ir jāizdara, teiksim, Liepājas komandai, kas ir relatīvi tālu no Valmieras, no Lielvārdas, no Rīgas, lai dabūtu labu līmeņu spēlētājs un tos, ko Liepāja ir iegūst, un skaidrs bija Rolands Kovaļevskis, manuprāt, pirmais, Mihails Kostusevs, Toms Akmenlauks, Normunds Krūmiņš. Viss tādi diezgan skaļi uzvārdi. Nu, skaļi, es domāju, un Latvijas floorbola sabiedrībā pazīstami, bet grūti teikt, katrs no gadījumiem droši vien ir atšķirīgs, un katrā no situācijām ir kaut kāda apstākļa, kas ir veicinājuši to, lai nonāktu cilvēku Liepājā, bet, ja es domāju tā, nu, no malas pastoties, kāpēc es izvēlējos Liepāju, bija pirmkārt ļoti sakārdota floorbola vide, ļoti no malas to nebija pamanījis tā, vienmēr licies, ka kuršos viss ir labi, bet tu tās lietas neredzi, kamēr nenonāc reālajā vidē, tā kā, un vienlaikus ir, protams, šī jaunā manēža un ir sporta skola uztaisījuši, nodibinājuši pašu savējo un daudz citas lietas. Līdz ar to, patiesībā, atbraucot pirmo reizi uz Liepāju, es biju ļoti pozitīvi pārsteigts par lietām, kas tiešām šeit notiek, kā šeit viss izskatās. Un tajā brīdī man neradās pat šaubas par to, vai tā ir pareizā izvēle, vai tomēr varbūt bija jāpieņem kāds cits lēmums. Un, nu, faktiski, manā situācijā tas bija tiešām šīta vide, šīta cilvēka, kas vada floorbolu, pat pilsēta kā tāda man uzrunāja, un tajā brīdī, kad es iepazīstu arī komandas biedrus un vispārējo, tas, protams, ir atkal cits stāsts, jo tur arī, protams, ir tik daudz interesanti atkal nianšu un lietu, ko var savēlēt kopā, kas varbūt citur nav un kas savukārt ir šeit, tā kā kadrā ziņā esmu pagaidām ļoti apmierināts ar savu izvēli, esmu priecīgs, kas nonāca Liepājā un tieši kuršos, tā kā īpaši nav pagaidām par ko sūdzēties. Mēs ar tevi tiekamies klātienē pirmo reizi, bet esam sazinājušies un tieši darba jautājumos, principā, tu esi floorbola kluba kurši presatašais sabiedrisku attiecību speciālists, un protams, kopā ar valdes priekšādātāju Egīlu arī darbojamies ar marketinga lietām un tā tālāk, un šīs lietas faktiski mazliet tematiskā līmenī aizsāku par sportu interesēties, rakstīt un daudz ko darboties jau šķiet kaut kad pamatskolas laikos un nonācu līdz tam, kad cēsīs mazliet sajūtu, kad es varu ar tam lietām darboties, ka man tas patīk, ka man tas interesē un tāpat arī mācījos žurnālistiku medijus un pēc tam nolēmu iet tālāk mācīties uz pārvaldību un komunikāciju, tā kā tur arī šīs lietas ir un patiesībā ļoti interesanti ir darboties šādās te vidēs, kas ir mazliet varbūt
entuziasmu pavadīts, bet pašā laikā tu spēji ar tām mazajām lietiņām palīdzēt gan šo komandas vārdu nest, gan teiksim, veidot to kopīgo atpazīstamību, gan arī daudz cits šīs mazās nianses, gan padarīt skatītājiem interesantāk šo spēli, šo produktu, kas galā sanāk šis floorball mačs, ko cilvēki nāk apmeklēt. Tā kā šis tas viss kaut kā caur patiesībā jācaur manu pieredzi daudz kur citur ir nonācis līdz tam, ka esam arī šeit Liepājā palīdz klubā ar šītam lietiņām. Jā. Skatoties uz to auditoriju, kas ir elektroniskojas medijos floorballam, nu, jāsaka, atliek vēlēties labāk. No otras puses, skatoties, kurš šo spēles klātienē un video ierakstā ļoti labs produkts ar savu auditoriju. Skatoties Latvijas floorballa virslīgas izslēgšanas spēles arēnā Rīgā, fantastisks darbs laikam. Kāda ir tā, nezinu, tā līdzutēja vidi floorballā? Cik viņi ir uzticīgi, cik viņi ir... Es domāju, ka uzticīgi ir gribētu to steigam izlēdz kaulām, jo patiesībā tie, kas vienmēr ir pietuvināti floorballam, tas vienmēr sākās no tā, ka vai tur ir kāds brālis, māsa, draugs, vēl kaut kas, un tas pamazām piesaista šos cilvēkus, un aizņem vairāk un vairāk, un nonāk mums vienam punktam, kad vienkārši, es kā piemēram ņemšu pēdējo spēli par Tirlaugu, kas mums bija, nu, ir pēdējās tās minūtes, mums ir mīnus 3 un ir jācitās, un tiešām arī tajā brīdī komentētājs Mandeiks arī piemin to, ka nu, gluži vai neticami, un atliek, domāju, atnāk vien šādu spēli, redzēt šo neticamo atspēlēšanos, to, ka tas nav neiespējami, ka šīs divas sekundes ir pietiekamas, lai gūtu divus vārdus, un tajā brīdī, es domāju, tas paņem daudz skatītājus, un tas, kas, man liekas, ir superīgi Liepājā, kad ir šī infrastruktūra, kurā ir viss sakārtots nodrošināts, un nenormāli liels pluss ir tas, kad ir šīs sporta centra translācijas un automātiski tiek piedāvāts arī skatītājiem pēc vārta gūma, redzēt arī uz lielā ekrāna atkārtojumā šīs epizodes, un es domāju, ka tas tiešām ir tas, kas arī Liepājā līdzutājus paņem, un tā vide ir tiešām fantastiska, un nu, tādā sporta vidē, mazliet runājot, nu, tiešām apstākļi ir ne varbūt ne arēnas Rīga līmenī, protams, ka ne, mums nav klubs un varbūt tik daudz, bet nu, gribētos teikt, ka tiešām paši tāda floorball līmeņa perfekta visa infrastruktūra, lai mēs spēlētu, lai tas būtu tiešām fantastisks. Gan produkts, gan visa vide, viss ir tik tiešām superīgs. Jānim Mandeikam atsevišķi sveiciens par kurš norakstīšanu priešlaicību, protams. Bet tas joks, protams. Normāli, kā tu floorballā nokļuvi? Es ar Tomu nesen runāju, zinu, dežūra jautājums, standarta jautājums, bet principā nu, tas sākums, cik tas bija likumsakarīgi? Oi, tas īstenībā nebija likumsakarīgi, jo patiesībā es agrā bērnībā gāju tautastējās, un tajā brīdī, kad man pienāk pirmā klase, es saprotu, ka vajag kaut kāda sportiskās aktivitātes, un arī vecāki mani pamudina un tā tālāk, un Kā nu sanāca, tad man pretī kaimiņos tieši dzīvoja ļoti labs basketbola treners. Un es domāju, nu labi, nu iešu pamēģināšu savu roku basketbolā. Un patiesībā tas pats pirmais gads, ko es aizdīju basketbolā, bija super labs laikam, jo patiesībā ļoti daudz pozitīvas atsauksmes bija gan no trenera, gan no citiem komandas biedriem. Un likās, nu, kad basketbols ir mans, un patiesībā arī tagad es no tā neteiktu nost, man basketbols laikam varbūt pat tā dziļākā sirdī ir tuvāks nekā reizēm pat floorballs. Bet patiesībā, jā, šī sporta skolas grupa, kas mēs bijām basketbolisti, dažādu apstākļu dēļ tika slēgta Lielvārdē, un projekts bija variants vai braukāt 7 gados uz ogri trenēties basketbolā vai sākt kaut ko citu darīt, un tajā brīdī izšķīros par labu tam, kad būšu tur pat pie mājas, vienmēr varēšu savienot, nebūs jābraukt agri rītos, vakaros, vēl sazin kas, un tur pat pie mājas faktiski pārsimts metru attālumā man bija sporta zāle, kur uzņēma jaunos floorballistus, floorballs Lielvārdē bija tikko iesācies, un domāju, kāpēc nepamēģināt? Un tā mēs pamazām un beigās mēs tur salasījāmies patiesībā ļoti, ļoti spēcīga grupa jauno floorballistu. Protams, visi bija pēc vietējie, turpat no, gan no pagalma, jāsaka, bija Džomi, gan turpat no Lielvārds otra gala ar Akmeņa lauku priešgalā. Līdz ar to, ja mēs tā pavēlākam strīpu, pēc tam paņemam savu atlikumu, kas no tās komandas, kas mēs tur jauniešus izveidojamies, kas no mums sanāca, tad, ja nemaldos, kaut kādi 7 vai 8 ir spēlējuši jaunatnes izlastēs, un pieaugušo izlasē ir tavs pirmos, atceros, nu, Gribusts, Akmeņlauks, un es, nu, faktiski, es domāju, ka tie ir arī visi 3 vārdi, ko Latvijas floorbola sabiedrība zina, un ņemot vērā, kāda bija tie apstāli, kā mēs līdz tam nonācām, ir diezgan interesants šis tas tāds, bet šajā sakarībā noteikti gribu pateikt lielu paldies savam, gribu teikt, nav gluži pirmais, bet tādām tiešām iedvesmotājiem savam trenerim Iļam Nazārovam, un es domāju, ka viņš arī klausās iespējams, tā kā sveicien viņam. Nu jā, tu nošēroji jau komandas biedri, tev sūta dažādas jautas sveicienas, tos pēc tam varēsi
varēs palasīt, kas ir tik īpaši tajā lielvārdas florbolā. Nu, skaidrs, tad, kad pasaules skatās uz Nīderlandes futbolu, jaunas sistēmas modeli, viss grib viņu nokapēt, nevienam, nu, laikam, īsti neizdodas, bet neizdodas, atrod kaut kādas savas jaunas. Lielvārdas piemērs, nu, ja mēs četras esam, trīs cilvēks esam, nu, turienes, vai tā ir kopēšana, vai ne, es neņemšos spriest noteikti, bet, nu, skaidrs, ka tur ir kaut kādas kvalitātes. Protams, un es domāju, ka primāri ir tas, ka tas ir mazo pilsētu tāda saldabība. Es domāju, ka Lielvārde to aizgūt tikai pēc, pieņemsim, Pārgaujas, kas bija pati pirmā, nu, faktiski stalbas. Un Lielvārdē šis stāsts ir līdzīgs, kad vienkārši ir maza šī vide, kurā to visu audzināt un veidot šo te komandu un jauniešus un tā tālāk un tā projām. Nav milzīga atlase, bet es domāju, tas, kas ir ārprātīgi būtiski, ir treneri, viņu entuziasmas, viņa zināšanas, viņa kvalitātes un patiesībā, kā es minēju, mums bija tiešām fantastisks pirmais treners un patiesībā visu tā sistēma Lielvārdē arī slīdzinoši sakārtota un tiešām treneri atdod sevi nežēlot tur brīvo laiku un tā tālāk un tikai caur tādu mēs, kā paši redzam, sportā patiesībā visur ir vajadzīgs ārprātīgākais entuziasmas un tikai tad ir rezultāts. Vēl vairāk Latvijas vidē un nerunāsim par floorballu, bet tas var būt skeletons, tas var būt peldēšana, tas var būt cīņas sports, tas var būt motosports. Dažādās sfērās ir vajadzīgs pirmkārt primāri ļoti liels entuziasmas. Un ja viņš ir, tad ilgstošā laika periodā droši vien satnes augļus un droši vien Lielvārde ir tieši tas stāsts. Entuziasmas un smags darbs. Nu, tikai un vienīgi, un faktiski, laikam jāsāk pieskārties arī pamazām tam, kas notiek šeit Liepājā, un patiesībā entuziasms, es domāju, ka šeit ir, viņš ir bijis, jo es domāju, ka 20 gadus pastāvēt floorball komandai, tas jau ir nopietnis, teiksim, tāds apliecinājums tam, par ko mēs runājam, bet otra lieta, es domāju, ka kopā ar Akmeņlauka, man un Akmeņlauka atnākšana, es domāju, mēs esam cenšamies ieviest patiesībā tās lietas, kas norādas to, ka mēs smagi strādājam. Jo bieži vien floorballu ir grūti saņemties, darīt vairāk nekā no tevis prasa, bet patiesībā, ja tu tiešām redzi, ka tā starpība starp to pieņemsim 8. Vietu un to 3. vai 4. vai 1. vai 2. vietu ir tiešām salīdzinoši neliela, nu gan laika izteiksmē, gan tavu ieguldījumu, tad bieži vien trūks mazliet motivācijas kaut kādas tās, kas padalīs tev mazliet pagrūst uz priekšu. Un es ļoti ceru, ka mēs tom esam šobrīd tas impuls, kas spēj ļaut komandai mazliet sapurināties, mazliet viņus pastumt uz priekšu, mazliet dot šo impulsu viņu, lai mēs darītu vairāk, labāk un lai nonāktu tur, kur mēs gribam būt pavasarī un gadus uz priekšu tāpatās. Nu, tas nav noslēpums par to pagājušajā gadu, manuprāt, kurš runāja pārāk skaļi, ar to es viņiem esmu teicis, mēs esam runājuši, jo tā pirmā vieta, kas uz brīdi bija, man liekas, ka drusku aizmigloja tās realitātes izjūta savā ziņā šobrīd, kā ir. Šobrīd es tas, ko domāju, es rakstīju, ka to lasīju droši vien. Jā, es pārlasīju tavu rakstīto par to, kā veicas pirmajā aplī. Kaut kādā mērā es varu piekrist, bet man tā kopējā sajūta ir tāda, ka faktiski mēs komandu sākam, negribu teikt vārdu būvēt, bet kaut kas līdzīgs process šobrīd notiek. Mēs veidojam gan savu spēles sistēmu, gan daudz citas nienas strādājam pie, esam izmainījuši diezgan treniņu procesu, tāpat mums ir sācis tagad arī 4 reizes nedēļā treniņi un daudz citas lietas esam pamainījuši un faktiski tādā vilcienā, kas jau ir sācis uzņemt savu tempu, mēs bišķīt atkal norāvuši esam rokas bremzi, lai ieskaitos pēc tam vēl ātrāk. Nu, tā ir tā mana saprašana par tiem procesiem. Līdz ar to, ja mēs tā pavalkam strīpu, tad 4. vieta pagaidām īsti neko nenozīmē. Skatāmies varbūt vairāk un mazāk uz tiem punktiem, cik mēs esam tuvu vai tālu no tās, pieņemsim, 8. vai 1. vietas, jo faktiski tik līdzīgs čempionāts kā šogad. Nu, atkal ir mazliet klišejiski, bet šogad atkal ir super līdzīgs, jo mēs pirms divām kārtām bijām šeit 7. Tagad uzvarējām divas spēles, esam jau atkal augšā, un tur faktiski vienas spēles vai divas spēļu tiesa ir atkal maina tavu pozīciju uz augšu uz leju. Tā kā tur, es domāju, šobrīd būtiskākais praktiski ir koncentrēties uz savu spēli, uz to, ko mēs tur daudz runājam, par aizsardzību, par šīm lietām, ko mēs mēģinām ar Tomu, nu, faktiski ar Toma galvu, Mārtiņa galvu un Mišas galvu, visus liekam kopā un cenšamies nonākt pie tā veiksmīgākā, labākā modeļa, kas strādās tieši šeit Liepājā. Un tā pamatdoma, es domāju, ir vairāk nevis teikties akli, ka mēs tagad vinēsim 1. vai 2. vai 3. spēli. Es domāju, ka OK, kādā spēlē, piemēram, kā tagad mēs pret Irlau, kas ir nomināli mazliet vājāk komanda, it kā punktu zaudējām, bet tajā pašā laikā
es domāju, tur mēs arī varam gan daudz mācības, gan daudz piemērus skatīties, analizēt, domāt, kā labāk un tā tālāk, lai tiešām mums tas labākais sniegums parādās februārī, martā un nonākam aprīlī līdz arēnai. Tas būtu tas scenārijs, pēc ko mums būtu jāvadās, principā. Par to turpināsim pēc muzikālas pauzes, vai neīs? Vai tu dzirdi rudacīte, kāpēc tevis mana dziesma rāda? Tā, ka ir audi rudens, runzi pārāk vēl pavodies. Vai tu jūti rudacīte, kā aizpumnes kāzu alus? Rūksti, rūksti, alupieņi, svecu puišas trebja vai. Nāc pie manis rudacīte, tur, kur sēnes diļi bežādi. Vēl tīvēl tie sēņu veci, pārā vekus pirmais kums nāk. Nāc pie manis rudacīte, es tev trīs lāstas lieču, es tev trīs lāstas lieču, jā. Nāc pie manis rūpēc rūci, es tev trīs dēlus došu, es tev trīs dēlus došu, jā. Jā, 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 trīs dēlus došu, jā, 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 auklēsi tu. Jā, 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 trīs dēlus došu, nē, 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 auklēsi tu. Saruna laukuma centrā. Normunds Krūmiņš, florbola kluba kurši, vārdsargs un sabiedrisko attiecību speciālists. Pirms muzikālās pauzītes pieminēja Irlaus spēli. Nu, protams, šodien ārpus ētera saruna mēs sākām atceroties tieši to Irlaus maču. Fantastisko, ne? Nu, no līdzutē pozīcijā. Ļoti, ne, es domāju, ne tikai līdzutē, es domāju, arī spēlētāji noķēra tik daudz patīkamas emocijas, kad tiešām ir reāli to izdarīt, un tajā brīdī, ka mēs siemtam tos sastos vārdus un panākam izlīdzinājumu. Es vēl nebiju redzējis, kurš komandā tās krietu visu laukumā būtu tik ļoti saliedāti tajā brīdī un vienot, un es domāju, ka tas arī ir viens no tādiem labiem atskaites punktiem, kas došam palīdzēs pavasarī, kad būs šeit arī grūtie brīži, kad būs jāatspēlējās iespējams kādā spēlē, un floorballs ir ļoti paredzams, un nevienmēr spēle iegrozās jau sākotnē, tā kā tas to plānojas, līdz ar to šādas te spēles, šādas te pieredzes, un Un šādas emocijas, domāju, ir labas gan tagad, gan nesīs mūsu priekšu, gan palīdzēs arī pavasarī. Normund, cik atšķirīgs bija šī spēle no spēles pret Tāles komandu, kas kadreiz arī bija ar Irlaugu pašreizējo saistīta savā ziņā? Vai ne? Ja godīgi, tad jāsaka, ka es nevaru teikt vārdu diametrāli pretējs, bet viņas netu nebija līdzīgas, jo patiesībā pret Talesiem es beidzot redzēju to floorbola, par ko mēs domājam, runājam, daudz strādājam treniņos, tur bija šīs pirmās iezīmes, mēs redzējām, cik aiznošamā šeit sarežģīti spēle veidās Talesiem, jo mēs bijām savās pozīcijās, mēs izdarījām savu darbu aizsardzībā, un tajā brīdī, ka tu esi labs aizsardzībā, pretinieks kļūst nepacietīgs, un automātiski šī ķēdīte veidojās, un mums bija ļoti labs uzbrukuma iespējas. Savukārt, spēlē par Tirlovu, viņi bija uztaisījuši mazliet mums neierasto aizsardzības, to šīs darbības, kā viņi darbojās, un tas mazliet mūs samulsināja, mēs centāmies darīt to, ko mēs esam sarunājuši, kā gājām pēc plāna, bet īsti tas nevedās. Un arī šī spēle, es domāju, ļoti laba mācība mums uz priekšdienām, ka mums jāspēj adaptēties, jāspēj pielāgoties gan pretiniekam, gan spēles situācijām, jo gan ne spēle izšķiram tikai mēs, bet arī pretinieks to ietekmē un dažādas šīs gan taktiskās variācijas, gan spēlētā individuālā meistarība mums jāizvērtē, kurš varbūt meistarīgākais tajā brīdī, kurš ne. Es domāju, ka šīs divas spēles viena pret otru īsti pat nav vērts salīdzināt, bet es domāju, ka mēs abās pirmkārt pret Talesiem gavām ļoti labu pārliecību par to, ko mēs darām, ka tas ir tas, kas mums jādara. Savukārt Irlaus vēl parādīja mazliet no otras puses mums to modeļu mazliet kādu no mīnusiem, kad ir jābūt spējīgiem mazliet būt fleksiblākiem, pielāgoties spēles situācijām, atrast tās savas iespējas mazliet citādākos veidos, un es domāju, tas bija vērtīgi ne tikai spēlētājiem, bet tāpat arī treneriem un tā tālāk. Tā kā es domāju, mēs esam ļoti labā tādā mācību procesā šobrīd, un mēs tā turpināsim, ja būs kārtībā. Kā tev pašam ar spēļu praksi? Es no Mārtiņa sapratu, savainojums tev bija, jā? Jā, patiesībā ar to spēļu praksi ir pēdējie teiksim, tādi nogriežņi tādi diezgan saraustīti, jo patiesībā pagājušā sezona bija tāda netegluži iesākusies, netegluži pabeigt, tikai trīs spēles nospēlēju, un tad bija sava veida pārdomu laiks par lietām, kas, ko un kāpēc, un savukārt šogad atnāca un ienāca patiesībā
jutos ļoti labi, bet nu skaidrs, ka pirmajās spēlēs ielaucot, varbūt jau arī tāpat jau bija komanda iesākusi spēlēt, pirmās, laikam, divas spēles bija nospēlētas. Loģiski, ka no pirmās spēles nav jābūt man tie vārtos, man ir jānopelnā savu vietu, es tā uzskatu, gan treniņos, gan spēlēs, man ir jāpierāda katru dienu sevi, un tad, lai treneri paši lēma par to, kurš tajā brīdī ir labāks un kuram ir jāspēlē. Un, patiesībā, jā, bija nonācis jau laikam līdz tam punktam, kad pats sajūtu sevi gan labi jūtos vārtos, gan bija laba fizikā kondīcija, gan daudz kas cits, un faktiski nospēlēja ļoti labi, manuprāt, nogali, un sanāk tieši pirmdienas treniņš, šķiet tas bija, un pēc nogales uzreiz savainojums ceļgala saites tika pastieptas, un faktiski trīs nedēļas darbojos savā režīmā, savā ritmā, ārpus komandas treniņiem, nu nosacīt komandas treniņu laikā, lai būtu kopā ar komandu, bet savas darbības veids un stiprināju šīs saites un daudz ko citu darījos, lai atnāktu atkal tikpat vesels atpakaļ, kā bija pirms tam. Un tagad arī mazliet tas ritms ir vēl jānoķer, neslēpšu to, ka neesmu šobrīd labākajā formā, līdz ar to ir atkal iespēja turpināt strādāt, jo es zinu tās sajūtas, kā tas ir tad, kad tu esi patiešām labs, jo tu jūties neuzvarams, tu jūties spēcīgs, tev nešķiet nekas par lielu, nekas par mazu, tev liekas, ka tu esi tur, kur tev ir jābūt, tā ir tava īstā vieta, un līdz tam ir jānonāk, bet, saku, labā ziņa ir tas, ka tagad mums ir priekšā uzreiz līdz jauniem gadam jau trīs spēles, janvārī ir daudz spēļu, februārī daudz spēļu, un būs iespējas gan droši pierādīt sev, gan treneriem, gan skatītājiem, gan visiem pārējiem, kad es esmu tas, kas esmu. Četreiz nedēļā treniņi es neapšaubu nepieciešam vienu otrs, plus atkal atgriežamies pie tēmas par to, ka floorballs ir amatieru sporta veids, lai arī ir profesionāli attieksmi. Kā salāgot tos četrus treniņus nedēļā ar vēl nedēļas nogalēm, kas ir principā spēles, kā salāgot ar darbu un ģimeni cevišķi ģirdas siliņš ar saviem trīs laikam, jā? Jā, trīs bērniem, jā. Nē, tas jau nav viens no piemēriem, bet katrā ziņā tā mūsu pamatdoma bija tāda, ka mums ir jāceļ kopējais darba apjoms un tā tālāk, un patiesībā mēs nevaram nevienam uzspiest būt 100% visiem treniņiem, bet te pašā laikā dodot iespēju nākt uz viņiem, mēs redzam, ka arī puiši nāk un dara, un mēs ar katru treniņu vienalga, cik mēs tajā brīdī varbūt neesam 100%, varbūt viens vai divi vai trīs spēlētāji tajā brīdī iztrūks, bet te pašā laikā to kopējo darba apjomu mēs paveicam, mēs pārunājam atkal nianses, ja pieņemsim iztrūks kādas pozīcijas spēlētājs, mēs dodam iespēju tur kādam jauniem iespēlēties, un atkal viņiem ir iespējas pierādīt sevi, gan komandas biedru acīs, gan treneru acīs un tā tālāk. Tā kā es domāju, tas ir tāds veids, pie kā būtu jāpieturās, jo patiesībā tā pieredze ir tāda, ka komandas, kuras var to realizēt, labprāt to izmanto. Ir atsevišķi gadījumi par komandām, kur liela daļa spēlētāji zina, ka ir braukājoši, no Rīgas uz kaut kuriem brauc, un tad tajā brīdī ir... Vēpāja ārlākam tāda praksa ir bijusi. Nu, šobrīd... Jā, nu varbūt ir bijis, jā, bet uz šobrīd faktiski lielākā daļa ir liepājnieki un vienīgais, laikam, Aksels ir tāds, kas studē šobrīd Rīgā un tiek uz treniņiem tikai, principā, nedēļas otrajā daļā, bet praktiski ir tā, ka viss ir uz vietas un te ir jautājums tikai par tavu gribēšanu. Ja mēs esam tiešām vienoti, ja mēs zinām, uz ko mēs ejam, ja mēs esam paši tam gatavi, tad šis te viens papildus treniņš, es saku, tur pat kādreiz tiešām ir nepieciešamība, tu vari dabūt brīvu pirmdienu vai trešdienu, vienalga. Nav tā, ka tas ir akmeni iekals, ka tev ir jābūt, un ja tur nebūs, tu būsi visais līnijas, ka tu sēdi mājās. Nu, tā nav, protams, bet skaidrs, ka tie trīs treniņi ir pats minimums, un faktiski šis te ceturtais treniņš ir domāts vairāk vai mazāk, lai mēs spētu vairāk piestrādāt pie niencēm, pastrādāt pie fiziskās sagatavotības, kas būs letāli svarīgi patiesībā pavasarī, tad, kad būs šeit ritms, kad ir divas spēles nogalē, un tas var ievilkties tik tālu, ka tiešām beigās stiprāks izrādās tas, kurš fiziski ir vairāk strādājis. Līdz ar to tās lietas ir svarīgas. Normāli, tev mugurā tāds skaists hudīs, kā saka, un tas nav vienīgais tāds eksistējošais eksemplārs. Floorball klubu kurši atributiks, fanveikals kā pareizi? Vienkārši sociāls, man liekas, ka floorball klubu kurš veikals, bet nu faktiski, jā, tas ir tāds pavisam svaigs jauns projektiņš, un es patiesībā varu apbrīno tikai klubu vadību, kur ir uzņēmušies šādu soli spērt un veidot, jo patiesībā mēs visi zinām, ka tādiem lieliem grandiem, tikai, nezinu, futbolā, hokejā, tādiem tiešām lieliem spēcīgiem ir šādas te iespējas izveidot savus veikaliņus, bet es redzu, ka
Liepājā, kā jūs minēju, pareizie cilvēki pareizajās vietās un šīs lietas tiek kārtotas un patiesībā tiešām superīgi. Es biju pats šodien, pat pirms braukšanas studiju biju aizbrauslis turienā. Nu, gan noformējums skaists, gan piedāvājums, gan plašs un es domāju, ka tur ir mazajiem vienkārši paradīze. Es arī zinu, ka pēc treniņiem mazie tur stāv rindā apmēram, kurš nu ko tur tagad salavēcim pasūtīs, bet patiesībā tiešām... Es domāju, ka es arī savējiem visiem tuviniekiem kaut ko no veikala droši vien, kas sāk sarūpējuši uz Ziemassvētku dāvinās, un es domāju, ka ir superīga iespēja savienot tagad šo te floorball pusi un šo te līdzutēju lietu, jo patiesībā tiešām šeit apmeklējumi cipari visu laiku kāp, man liekas, no sezonas uz sezonu, un tagad, jo pagājušais gads bija labs, un es domāju, ka šogad, ja mēs ievilksim visu tik sezonu tālu, kā mēs to plānojam, droši vien kritīs kaut kādi jauni manēžas rekordi, un es domāju, ka tas ir super, kad ir šāda iespēja radusies šīs lietas tādā veidā sakārtot, kad ir iespēja kaut kā tev pat Andri nākot spēli ieeja mūsu veikaliņā, pasūtu savu kraklu un jau otrajā periodē sēd ar savu mīļākā spēlētāja kraklu. Jo tur pat iespējams uz vietas ir nodrukāt un vispārējais. Tā kā, nezinu, varbūt tik sīki, cik tas prasa tehnisku laiku, bet nu, cik es saprotu, tā doma ir tāda, ka jā, pats spēles atnākot laicīgi, iespējams tur pasūtīt, jo spēles kaut kādu nākamo nogriezinu jau atrasties jau fanu atribūtikā un gan šalīte, gan capurīte, gan rokas sprādzes dažādas. Es domāju, ka tiešām ir mazajiem pilnīgākā svētlēma, ka tāds veikaliņš ir, bet domāju, tā nu reāli izsaro šīs lietas, tiešām tas tāds forša lieta, kas vēl jau vairāk norāda to, ka mūsu piedarība šai te manēžai, šai te pilsētai, šai te floorball videi un visam pārējiem, kad ir spērts šās te plaša nozīmīgas solis. Tas ir labs servis, protams, bet no praktiskās puses, principā, nu, lai izdzīvot veikalam, nu, protams, tas ir labi, ka līdzutēji nopērk reklus, viņi var kādu brīdi nepirkt reklus, veikalam jāeksistē katru dienu. Uz ko tas ir nulis jau inventārs? Jā, tā patiesībā ir, mums ir superīga patiesībā izveidojusies sadarbība ar mūsu tehniskajiem nodrošinātājiem, nu, sporta inventāra nodrošinātājiem, tas ir gan ar zonu nulis var iegādāties, un tāpat visu Nike apģērbu, es zinu, tur gan somas, gan nulis, gan, nu, nulis varbūt ne zonu, bet tas būtu zonu, jā, bet ja par, tur saku Nike, un tāpat vārdsakiem tagad Blindsē būs sadarbība ar klubu un tā tālāk, un cilvēkiem, kas savukārt nav no floorball vides, tā ir, man liekas, pirmā vieta Liepāja, kur var iegādāties Latvijā ražot tos blindsē kompresijas un aizsargu tēpus, un es zinu, ka tā ir lieta, kas iecīnta ir basketbolistiem, bija aizgājuši spēli arī redzēt, tā kā... Mums, ka bija tā reklāma ar basketbolistu līdzi. Arī tā skaitā, jā, un tas ir tāds arī produkts, kas ir pieejams tieši unikālā, var teikt, veidā šobrīd tieši mūsu veikaliņā, un es domāju, ka... Tā ir vieta, kur iegriezties, iespējams, ne tikai varbūt kuršu līdzutējiem, bet varbūt arī floorball cienītājiem no citām pilsētām un apskatīties, kas un kā noteikti vismaz novērtēt un palūkoties, cik tiešām forša vide ir šeit Liepājā. Normond, pirms raidījumu arī runājām, ja pieminējām tādu no, visā sporta pasaulē laikam, gandrīz vai sakrālu vārdu, kā izlasi. Tu un izlasi, kas tas ir patīkams atmiņas, un ja tās ir, tad padalies drusku plašāk, vai arī realitāte un nākotne? Šis ir droši vien interesantākais no visiem tematiem, un droši vien jāsāk ar to, ka jā, esmu piedalījies vienā pasaules čempionātā. 14. Gadā man bija iespēja iestāties Latvijas izlases vārtos pasaules čempionātā Zviedrijā, un arī vienu periodu sanāca iziet laukumā pret pasaules čempioniem Zviedriem tajā laikā, un... Es ieju arēnā un tur ir 7000 skatītāji un, protams, tādas pieredzes amatieru sportistam būdamam, nu, nav, protams, vai ne, un ir gan pārdzīvojums, gan prieks par to visu un tā tālāk un tā projām, bet patiesībā man tā ienākšana izlasē bija salīdzinoši arī ļoti tāds interesants stāsts, jo patiesībā, laikam, 2018. vai 19. Gadā bija U19 pasaules čempionāts un es biju, manuprāt, gana labs vārdsargs, bet laikam nekonkurēja tobrīd par vietu izlasē. Un tad faktiski, ja mēs tā paskatāmies, tad sanāk 2 vai 3 gadu vēlāk es jau biju pieaugušo izlasē. Un tad tur tā pārēja ļoti strauji notika, jo daudz sanāca strādāt individuāli, daudz domāju, daudz darīju, lai kļūtu par labāku spēlētāju, vārdsargu, pienesumu dot komandai. Un ja mēs runājam par tieši šobrīd varbūt, tad uz šo ciklu, kas ir kvalifikācijas cikls, kvalifikācijas spēles, kā zināms, noritēs šeit pat Liepājā. Droši vien aicināšu visus Liepājas sporta un floorball cienītājus. Pašā gada sākumā. Pasakot līdz. Jā, tas būs, man šķiet, ka janvāra beigas kaut kāda sanāca tur, ja nemaldos. Kādā ziņā, mēs arī izlases treneris sazinājāmies un par šo jautājumu izrunājām, kad uz šo brīdi viņš meklē divus labākos vārdsargus un skaidrs, ka
pie situācijas, kad es īsti vēl neesmu uzņēmis šo te formu un tā tālāk, tad mēs vienojāmies par šo, nu, pēc zāk, es saņēmu ziņu, ka šobrīd es tā kā neesmu vēl pelnījis vēl vietu būt šajā te trīs labākos pulkā, jāsaka tā, bet es domāju, ka ja viss iegrozās tā, kā esmu plānojis, kā esmu iecerējis un joprojām plānoju daudz ieguldīt sevi, savu brīvo laiku, lai būtu tur, kur es biju, un mans mērķis katrā ziņā ir doties uz nākamo pasaules čempionātu, kas būs nākamajā decembrī. Tā kā, nu, lūkosim, kā sanāks. Novēlēsim tev to, novēlēsim, kurš jau sasniegt to, ko kurš vēlas. Es steidzot neko, tad, kad ir gatava, bet cerams, ka tā gatavība būs pēc iespējas ātrāk. Nu, daudz tev tagadējo bijušo komandas biedru sūta tev sveicienus Facebookā, pats arī mūzikas pauzes laikā izlasīja. Kā ir ar iesaukumu sporta vidē? Droši vien, ka nav tāds sportists, kuram īsti nav iesaukums, man liekas, ka, ja? Ui, katram, man liekas, ir savu iesauku, un var būt, ne, droši vien, kad ir, jo tā ir tā vide, kur patiesībā... Kas ir oriģinālākā, ko tu var, kas tev pirmā nāk prātā? Ui, oriģinālākā, tas tāds... Tā sarežģība būs pateikt, kas ir oriģinālākā, bet ne, jā, katram droši vien ir savs, bet... Tu esi, kas, normis? Nē, patiesībā man ir bijušas cauri laikam dažādas šīs tiesaugas. Laikam pašā sākumā bija norču vai normas kaut kas tam līdzīgs, bet tas bija pašās, kad es biju maziņš, tad tāda, man liekas, kas daudz maz iesakņojās, bija Cēsīs, bija iesauka koks. Un tas ir no vārda, kad es biju tāds šovs, lai savādi gan bija Nora koks, vai tas bija cits varbūt šovs nācos. Bet, nu, kad es biju Nora šovs atceros. Jā, bet bija tāda sieviete, kas tēloja tādu tēlu kā Nora koks, un caur to atnāca man šī iesauka. Un pēc tam tas sadalkās kopā ar to, ka man ir gana, teiksim tā, liels augums, plašas rokas, un bieži vien es atliek tikai nolikt roku. Tā kā zāri, ja? Jā, un metens sako rokā, un atkal tava koka roka, ja šis te komentārs bieži vien bijis, tā kā, nu tāds ir tas, Liepājā man šķiet, kad, ir bijušas dažādas šīs tiesaugas, bet tāda vēl pagaidām vienlaika nostiprinājusies īsti nav, jā, tā kā, bet es skatrā ziņā uz šīm lietām neiespringstu, ja viņas atnāk, tad viņas atnāk, ja viņas nāk īsākā laika periodā forši, nāk gārākā arī forši, tā kā tur, es domāju, tas tāds nav tik būtisks varbūt. Skaidrs, labi, Normund, veiksim tev un visai komandai vēlreiz paldies, ka atnāc, lai izdodas. Paldies tev, Andri, bet vai es drīkst izmantot to unikālu iespēju nodot sveicienus? Obligāti. Es kā kāķu cilvēks būdams gribu nodot sveicienus vēl vienam kāķu mīlim, tas ir mans komandas biedrs Ingars Jansons, un viņa kaķim, kurš mājās droši vien guļ, tā kā sveicienu visajiem kaķu draugiem un ir īpaši Ingaram un viņa kaķim. Super, Ingar, sveicienu tev. Nu, lūk. Tagad aiziesim vēl nelielā mūzikas pauzītē, bet pēc tam turpināsim ar rubriku pašu spēkiem.